Bojāti auto un bīstamas situācijas ar transportlīdzekļu noslīdēšanu no ceļa, ceļa posmā Meirā neviekstas lūžas, ošupiešiem jau kļūšas par ikdienu. Līdz šim vāktie dzīvotāji paraksti uzrunātas attiecīgās instances, taču Alešs saņemts atteikums ceļa remontam. Iedzīvotāji jau ir rakstījuši divas reizes, ir atnākusi standarta atbilde, ceļu segums ir vērtēts kā apmierinošs, bet mēs ļoti labi zinām, ka šis ceļa segums nav apmierinošs un arī pārvalde rakstījusi uz autoceļu uzturētājiem, bet nu, tā mēs esam te atstāti novārtā un turpinam laust savas mašīnas un turpinam arī par to skaļi runāt. Kā tad ir reāla situācija uz šī ceļa? Šausmīga. Vienkārši šausmīgi ir. Nu, tad, kur klātesošie ir, kam ir mašīnām stikli sisti un riepas un kurš mājās krauj riepas kaudzītē, un tas šausmīgs tiešām ir. Man ir remonta darbnīca, nu, riepas es taisu, es nezinu, cik daudz. Ir tā, ka, kas braukā no mūsu informācijas centra, nu, kad reāli trīs riepas beigtas ar no viena brauciena. Mašīna tiek lausta, nu, ceļš ir vienkārši katastrofāls. Un no tās pirmās filmēšanas reizes, ko es uzfilmēju, braucu tieši pa to pašu maršrutu nākamajā reizē no klientes un skatījos tieši tajā vietā, kur bija filmējis, automašīnā bija pārstusi vienu riepu un disku vēl otram riepai. Un tas bija kāzu auto. Nu, Buisis ļoti sūkstījās un teica, ka sūdzēšoties Latvijas valsts ceļiem. Katrā ziņā stāvoklis ir kritisks. Tagad man pašai jābrauc ir uz servisu. Man izsists jaunajai mašīnai ir divi stikla plīsumi. Tad ir arī no akmeņu pārsistā arī filtram ir dzesēšanas sistēmai trubiņa un vēl nesika lietas jaunajai mašīnai. Nu, mūsu ceļš izskatās tā kā Rīgas bruģis apmēram. Lai arī atbildīgās instances uzsver, ka ikdienā ceļš tiek uzturēts pietiekami, iedzīvotāji rāda ceļu uzturētāju paveikto dabā. Vienkārši atbrauc, tepat nogriež koku, sadzena iekšā, uztais aizsprostiņu, uzgāž kraviņu. Un viss ir izdarīts, caurtaka ir salabota. Otrā pusē vispār ir izgāzusies. Pēdējos gados ļoti lieli vērienīgi rekonstrukcijas darbie plubā nezera dambiem notikās. Nu, pa kurieni? Pa šitiem ceļiem visi tie tūkstoši, entie tūkstoši kubikmetru materiāli tika savesti. Izspieda kādu bedri, to bedri aizlāpīja, bet nu, piedodiet par izteicienu, tā ir prezervatīva lāpīšana ar dzeloņdrāti. Ar katru gadu tas ceļš krūs sliktāks, sliktāks, sliktāks. Būtībā liekas, ka vispār grants seguma vairs uz tā ceļa nav. Ja viņi saka, ka viņi remontē, jā, viņi atsevišķu vienu bedrīti, kuri milzīga bedra, kur nevar pārbraukt, viņi ieber to grants čupiņu. Un tas arī ir viss. Un te tomēr ir mums tāda strateģiski aktīva vieta Lubāna ezers, kur ļoti drauc makšķernieki brauc, atpūtnieki brauc. Un es domāju, ka tas būtu ļoti strikti priekš visiem zemniekiem, priekš visas ražošanas, lai varētu attīstīties kaut kas. Bet būtībā pagaidām valsts to boikotē, jo grib, lai lauki pilnīgi bā izmirst. Divi gadi atpakaļ atbrauc, iekrāvējis visu ceļu, nobrauc garumu, izrok akmeņus, samet grausmalā, nu. Un skaitas, kad rupjē ir novākti un tā smalkuma kaut kādu tur izlīdzināsim. Brauc pa ceļu, tur reāli vanna ir gar malām tik augstas malas. Mēs jau neredzam, ka tur interesētu kādam kaut ko darīt. Ja? Neredzam neka vai kravu kādu atved vai kaut kādas tur malas vai censtos kaut ko tam ceļam. Nu, nekas jau nekas netiek. Sanāk, ka mēs tā, nu, tā kā tas ceļš būtu pamests. Latvijas valsts ceļi bija pieminējuši, kad ceļa greiderēšana veikta 7 reizes šogad. Es varu pieļaut, ka vairāk bija posms Meirāni degumnieki greiderēts, jo šis ceļš tika krietni mazāk, vai pat 2-3 tikai. Jo tie akmeņi, jo tie greideris tur pateica, ka mēs nevaram braukt, jo laužot lāftas no. Mēs pieļauju, ka arī mūsu autoceļa uzturētāji darbinieki saprot, ka ar greiderēšanu tur seni vairs par maz, jo pie šīs satiksmes intensitātes, kas šeit ir, sevišķi sezonas laikā, kas ir pavasaris sēja, rudens labības novākšanas laiks, kustība ir tāda, ka tas viss organika tur ir noputējusi no tā ceļa nost, un tieši tā tur nav ko greiderēt. Būtiski, ka ceļa izmanto arī turisti, tostarp tie, kuri dodas uz Oskara Kalpaka dzimtes mājām Liepsalas un Lubāna Mitrāju, kā arī tie, kuri brauc uz Rēzekni saņemt medicīniskos pakalpojumus vai uz novada centru Madonā. Taču pēc Latvijas valsts ceļu datiem, ceļa
ceļa posmā Meirāni Degumnieki Zvidziena satiksmes intensitāte ir tikai 27 transportlīdzekļi diennaktī. Es nezinu, kurā vietā un kādā laikā viņi ir bijuši nolikuši šo skaitītāju, varbūt 1. janvārī pēc jaunā gada svinībām, ja, kad neviens nebrauc, jo visi ir zināmā stāvoklī. Ja. Mēs tikko, kamēr šeit filmējām, šī virzienā jau kas aizgāja garā, mūsu skolēna autobuss vien izbrauc to ceļu 4 reizes dienā. Nu, cik vēl mammas pašas, kas ved bērnus, nerunāsim par satiksmes autobusiem un par jebkāda veida transportu. Taču Latvijas valsts ceļu atbilde pamatojoties uz līdzekļu trūkumu ir nemainīga. Jūsu minētie divi ceļu posmi ir sliktā tehniskā stāvoklī, uz viņiem tiek veikti darbi ikdienas uzturēšanas darbu ietvaros, ņemot vērā gan to, kad ir liels skaits ar grāns autoceļiem, kur ir sliktā tehniskā stāvoklī, gan izvērtējot satiksmes intensitātes datus, investīcijas šajos divos ceļu posmos tuvākajā laikā nav plānotas. Apzinoties kārtējo atteikumu, iedzīvotāji ir gatavi sākt pieprasīt kompensēt zaudējumus, kas regulāri tiek nodarīti viņu veselībai un mantai, cerot, ka varbūt šādā veidā viņi beidzot tiks sadzirdēti. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.